Labdien, Gundar! Labdien. Kā jūties? Labi. Varen, klausies, pēdējais brauciens bija lielisks vienkārši. Nu bija, jā, interesants. Mēs sākumā es nokritu, tad uztaisīju intrigu un tad beigās varēju ķert viņus. Jā, tas bija vairāk tā kā intrigai domāts. Nu jā, uzlaidu spidvejā bišķi slīt. Parād rociņu. Man liekas, tev tur ir varen viss. Baigasā. Tā. Forš, ādas nav nekā, nav dubļu pilns augums. Labi, klausies. Kā tev tā izdevās? Pēdējais aplis bija tāds, kad vai nu ir, vai nu nav. Pastāsti sīkā, kā tur gāja? Bija, nu, es neko es viņu tā kā turēju uz astiņš, bet visi satraucies nedaudz. Un te viņš mani vāktēja, bet es vienā līkumā biju viņam priekšā, aizbrauc priekšā, tieši sabremzējās, un tad jau tā es viņu apzinu. Klausies, bet pēc finiša aliņš bija garšīgs? Bija. Siltumā ļoti labi. Varen! Nu, klausies tādā stilā turpin, un tad būs tēma. Nu jā, reku, man ir talismans, kas man bija, kas man palīdzēja vinēt. Tā ir uzlīmīgi. Ideāli suns. Ja, procenās, viņa nebija uzlīmējis, un tāpēc palika 4. Un 2 kritieni bija. Kopvērtējumā kurš tu paliec? Laikam otrais. Nu, nekas, nākošreiz būs pirmais. Cerams. Traumas saug? Saug, jā, bet tas īkšķi nedaudz sāp pēc savu lūzumu. Bet, nu, braukt var, kad... Kas iepotē aliņu un teši tālāk? Protams. Labi, vecīt, paldies par lielisko braucienu, tiekamies nākošā gonkā. Labi. Superkals rulē.